Pārdošanā lidojuma sajūta. Solīts vienreiz, otrais, žurnāls Franks ir izdots. Īpašnieks saņem piesātinātu žurnālu, kas radīts vīrietim un ir tik interesants sievietei. Jaunākajā numurā speciāli žurnālam Franks Financial Times žurnālista raksts par krīzes iemesliem Latvijā. Līdz kaulam izjusti stāsti par ko justies lepniem Latvijā sadarbībā ar DNB Nordbanku. Intervijās gleznotāja Frančeska Kirke un aktrise Čulpana Hamatova un Sandis Kolomenskis. Un daudz kas cits. Dzīves stila žurnāls Franks.